Annas čuguna līdzi tev teltis, kur tu pat moci var iedzīt iekšā. Un... Tik viegls. Vienkārši tik. Bet pagaidz, tur kaut kas iekšā ir vispār? Ir. Mēs jau varam arī. Atver vaļā, es neticu, ka tur kaut kas ir iekšā. Kad kājas būs savs, jo tā nebūs, diemžēl. Jā, aizam. Man te šodien rokās tāda brīnišķīga soma. Op, viņa ir tukša. Un es dodos nokomplektēties saviem vasaras piedzīvojumiem, tieši braucot ar motociklu. Un šitajā video es gribu parādīt, ko var salikt šitajā somā, un kas vispār ir vajadzīgs braucot un ceļojot pa Latviju ar motociklu. Čau, Andri! Čau! Čau! Tukša soma! Jā, šitā pazīstam, bet ar tukšu somu uz mežu neaizbrauks, ne? Nu, pilnīgi nē, nu, tāpēc es gribu saprast, ko tev var ielikt iekšā. Bet nu, davai, dodās iekšā un skatīsimies. Skatīsimies, kas tur vispār jāliek iekšā un ko tur var ielikt iekšā tādā somā. Andris ir mūsu grupas biedrs, mans čoms. Viņš strādā foršā veikalā. Jā, čau. Visādas foršas lietas, mantas. Un patiesībā tas, ko mēs šodien šeit liksim iekšā, nebūs tikai moto ceļotājiem. Bet es domāju, ka šis video būs noderīgs arī daudziem citiem turisma mīļiem un ceļotājiem. Tas tās ir par desiņām. Būs mums hamuk arī? Šūpurtīgs, Latvijas šūpurtīgs. Nu jā. Divas galvenās šūpurtīgs sastāvot ar šūpurtīklis un tentiņš. Jep. Tam mums būs rekur vieglā telts. Kā jau mēs zinām, galvenā lieta būs beņķītis. Tā mūs šodien grupas, man liekas, tāda tēma. Un patiesībā mēs te braucām pagājušajā gadā. Es dabūju sēdēt uz celma. Andris sēdē foršā beņķītī pie ugunskura. Izgāzies ar alus kausa rokas. Jā. Tā kā pamata mums būtība ir uz moto vasaru, ja? Jā. Moto ceļojumiem, tad trakos ziemas tur paklājas mēs neņemam, ņemsim tādu normālu trīsezonieku. Jā, ejam izmērā. Es gribu piebilst to, ka ceļot jau var ne tikai vasarā, pavasara, ziema. Un tas ekipējums diezgan krasi atšķirās, ceļojot piemēram ziemā vai vasarā. Jā. Protams, ka krēsliņi. Es domāju, ka ņemsim mazo, nu ne pašu mazāko krēsliņu, bet vidējo. Krēsliņš kā alternatīva būs, redz, ka mums arī bišķi vēl viena cita soma. Jā. Jā, nu kādam nepatīk melnā, jā, gribās kaut ko tādu. Man, teiksim, motis arī ir sarkans. Tieši tā soma ir interesantāka bišķiņ tāda. Rekur, mums būs arī trīsezonnieks guļamais. Trīs sezonas, tas nozīmē? Ka normāli lietojums viņš būs pavasaris, vasara un rudens, respektīvi komforta temperatūra 0 grādi. Jo kā mēs zinām, mums arī piemēram pa Jāņiem mēdz būt tur plus 2 un lietus līst, un tad, protams, ar tīru vasaras guļamais vienkārši būs pa vēs, un tāpēc ir kaut kas siltāks, kas būs arī universālāks. Un tieši uz, kā uz moto tūringu, ļoti labi apzināmies to, ka ja mēs braucam kaut kādā tālākā braucienā, aizbraucot tā patās ir kalna vispārējais, un tur tomēr tās temperatūras būs vēsākas, un nereti arī pa nakti viņas ir ap nulu vai pat zem. Es teiktu tā, ka tas ir vairāk tāds, nu, vācu, var teikt, turismu, varētu tā viņas nosaukt, varbūt tās vai arī, nu, tā teikt, centrāla Eiropas turisma modelis, nu, ka tu brauks ar varbūt tās tur lielo GS vai arī tur, vai arī ar to pašu lielo KTM, nu ar litrīgajiem močiem. Un tad tu paņem līdzi, tur tev ir trīs koferi, tu var sakrāmēt tur, nu, visu, vai ne? Tev ir pannas čuguna līdzi, tev ir lielās teltis, kur tu pat moci var iedzīt iekšā un tā tālāk. Nu, bet cilvēkiem, kas varbūt tās vairāk meklē, tā teikt, nu, tāds off-road piedzīvojums, vai ne? Jā. Ar tādu moci pats pa sevi viens ir jau, tev ir diezgan jābūt advancētam braucējiem, lai vispār tur līstē mežā iekšā. Un ja viņš to vēl ir nokrauts tā, ka tu viņu tur nepiecels, vai ne? Nu, kāda jēga. Tāpēc tīpaši tie, kas brauc ar mazajiem mocīšiem, ar hārdiniekiem, ar vidējā izmēra adventuriem, kas mums ir vispopulārie T7, vai ne, aprīlis jaunais, 790, 890 KTMs un tā tālāk, viņas tīģerīši un pārējie, vai ne, aparāti. Tad ir tā, ka, nu, forši ir, kad mēs tomēr uz tādu veidu pasākumu sakrāmējamies pēc iespējas kompaktāk,
kas ir vai nu tas var būt piemēram šāds ūdensdrošais transporta iepakojums, transporta soma, vai arī tās var būt arī tev, nu, tur Mosko somas vai nu pēc izvēles, vai ne, kā jau kuram tur gribās, vai ne. Šeit bons ir tāds, ka tu viņu vari salikt visu vienā. Viņš ir ūdensdrošs, viņu aizrullē, redz, kur arī ciet. Viņu var aizrullēt daudz arī mazāk līdz to, tad, ja tas var būt tās uz divām dienām. Tad arī būs ok, bet droši te var sakrāmēt, piemēram, arī uz nedēļu vai vairāk iekšā viss mans un arī pārtika un viss, kas ir nepieciešams. No tiem, kas vēl nav braukuši un nezin šajā tēmā praktiski neko vai tikai ir minimums zināšanu, ar divām dienām toči pietiks sākumā. Un tad jau varēs pēc pirmā izbrauciena saprast, kas ir kas un ko tev patiešām vajag un kuras lietas ir jāatstāj mājās. Ir sezona, vai ne? Mēs esam papildinājuši, protams, arī klāstu, lai būtu izvēle lielāka. Starp citu, es apakšā palikšu arī kaut kādas links, vai ne? Atsūtīs man pēc tam? Jā, mēs varam salikt kaut visu. Nav tā, ka cilvēks kaut ko redz, kaut kāds tur zaļš maisiņš vai... Bet, nu, cilvēkam parasti interesē, kur var dabūt un pat cik var dabūt un tā tālāk. Redz, kur šo te variantu no Jetboila. Jā. Izmērs principā viņām ir ļoti līdzīgs. Garš GSI būs ar augstākām maliņām, bet Jetboilam riktīgi forši. Redz, kur viņam ir rokturītī, ir skrāpītas uzreiz. Maisāmais. Lāpsniņa iekšā. Padomāts par visiem. Gāzīt, vai? Starp citu es arī šitā nopirku, kurš telīt. Viegls, kompakts, ērts. Viens maziņais mums pietiks vairāk nekā vajag. Cik reizēm ir apmēram vai cik dienām? Atkarīgs kā gatavo, bet principā var izžumiegt 10 litrus ūdens uzvārīt no viena maziņā baloniņa. Tā kā uz divām, trīs dienām izbraukt ārā ir pilnīgi gan. Pat ja mēs taisam trīs reizes dienā. Un tas, ko tu tagad paņēmi, tas bija tad, kad mežā beidzās enerģija. Tad, kad mežā beidzas enerģija, jā. Tad, kad tev, ir rīktīgi dubļi, vai ne? Jā, rokas kā makaroni, vairs mots pacelt nevar. Un ir besis pilnīgs. Tad tu reku var boosterīt apēst un būs tāda ātrā enerģija. Es domāju, ka mēs varam sākt mēģināt salikt visu iekšā. Jā. Principā, nu viena no svarīgākajām lietām, jebkurā turismu piedzīvojumā, kam jāpievērš ļoti daudz uzmanības un jāieguldās izpētē un visā pārējā, tas ir gulēšanas komplekts viss. Tātad paklājs, guļamais, un tad, nu, vai tā ir telts, vai tā ir tentena, vai arī populārais hamaks. Kā pirmo mēs ņemam tad guļamaisu, jo guļamais, kā jau ir pats par sev saprotams, vajadzīgs tikai gulēšanai, vai ne? Un tad tā būs pēdējā lieta, ko tu no tās somas ņēmis ārā, jo pa ceļam tev viņi, nu, tiešām nekad nekur nevajadzēs arī. Kungiem mīnus 1,7 grādi, dāmām, kungs ir salīgāks, viņām tad būs ciltāks, visi forši ir notestāts, visi strādā, visi ir labi. Pakojam iekšā ūdensdrošajā kompresijas maisā. Jo neskatoties uz to, ka piemēram pati soma mums ir ūdensdroša, varbūt tā sanāk, kad ir kāds kritiens vai arī viņi nesaštrupējas kārtīgi un izberžās arī kaut kāds caurums un tamlīdzīgi, tas mitrums potenciāli tomēr var iekļūt iekšā un tad mums ir svarīgi, lai mums tas gulēšanas viss komplekts ir siltumā un sausumā, vai ne? Restīvi ņemamais kaigaļa un uzreiz mīcam iekšā kompresijas maisā. Šitā, man liekas, daudz nezinu. Divreiz vienādi samīcīt, nu, ir diezgan nereāli. Jā. Līdz to tad arī tu neizdaldēsi viens un tās pašas vietas iekš guļamās. Kad šeit mēs liekam klāt iekšā gulēšanai termoveļu, zeķes, varbūt tās arī cepuri un tamlīdzīgi, un tad tev viss tas komplekts būs iekšā un viņš arī satilps. Klipsējam ciet. Maisi mēdz būt dažādi. Šis konkrēti redz, kur ir no Expeda, viņš ir ar ventilu, ataisam vaļā, liekais gaiss spiedīsies ārā un vienkārši savalkam pa maksimumu, cik mēs viņu maziņu varam dabūt. Šis ir bumbiņa saucamā, otrs ir cīsiņš. Atkarībā no tā varbūt tās, kā mēs pakojamies, tad var izvēlēties. Bumbiņa būs mazliet mazāka, cīsiņš atkal vieglāk sapakojās pārējās mans, jo būs tāds tā liels ķieģelis, ko mēs ieliekam iekšā somā. Lūk, gulēšanas komplekts mums ir gatavs, liekam iekšā viņa somā.
Tur vēl daudz vietas. Tur ir ļoti daudz vietas. Nu, tas, kas būtu vēl ieteikums, vai ne, ka to guļamais, nu vispār mīkstās tās lietas, kas tev ir, piemēram, guļamais tur un varbūt tās matrecas, tur varbūt tās šūpotīgas, tamlīdzīgi, liekam somai kaut kur vairāk attiecīgi pa malām. Jo, ja senāks varbūt tās arī ir kritiens un tamlīdzīgi, lai nav tā, ka tavs superforšais dārgais jetballs ir ielikts ārējā malā, kuru pie kritienu tu vari diezgan arī viegli tā kā sadauzīt, jo tomēr tas ir katliņš, vai ne? Un to mēs liksim kaut kur pa centru iekšā. Tas mums ir iekšā, tad nākamais mums, piemēram, ir telts. Okay. Telts ir dažāds, šis konkrēti ir vairāk kā bikepacking variants. Viņš nāk speciāli ar īsajiem lokiem, 38 cm. Bet atkarībā no tavas izvēlētās somas, tu vari ņemt arī ar klasiskajiem gariem lokiem. Bet pārsvarā uz močiem tomēr izvēlās ar īsajiem. Telti. Lokus var arī likt atsevišķi, bet var saklipsēt kopā telti. Mēs liekam, piemēram, tad otrā pusē, jo telts pat pa sev arī būs mīkstā, cietā loku daļa uz iekšpusi. Ja mēs gribam gulēt ar lielu komfortu, diemžēl būs jāsamaksā mazliet vairāk, jo, piemēram, izvēloties šādu te, tas būs tev 7 cm gulta, kārtīgs matrets, silts, labs, uz kuru tu varēsi ļoti forši kvalitīvi izgulēties. Liekam iekšā. Matrecas ir klāt. Man Jā. Tas komplekts būtu tas, ko es ņemu pats līdzi, ir Jā. Šis te, kas ir vieglais tents un kompaktais šūpuļtīklis. Jā, bez moskīta tīkla. Bez moskīta tīkla. Tās, ko pa dienu vienkārši pačilot. Pa dienu pačilot, jā, un ja nu gadījumā tu arī paliec tur kaut kur puspurvainā vietā, kur tev tie moskīti būs daudz, man pašam līdzi ir mazais moskīti tīkliņš, kas ir nu, tāda makšķernieku variācija, ja, kas nāk līdz pleciem. Ļoti okay. labi noder, vienīgais mīnus jāguļ keponā. Piebildīšu, ka šis te viņš vairāk ir kā plaukti iepakojums. Pārpakojot, viņi var dabūt krietni arī mazāku, gan rekur pašu šūpuļtīklu, tas pats attiecās arī uz tentu. Okay. Liekam pārpusi, jo šīs ir mums atkal mīkstās mantas, un tur īsti neko viņām sabeigt nav iespējams. Tālāk, nu, principā mums paliek vairāk vai mazāk virtuve. Mans ieteikums viennozīmīgi būtu izvēlēties lukturīšu, kas būs ar vai no ar integrēto akumulātoru vai arī ar maināmo akumulātoru, bet kuru tu vari piespraust pie vadiņu un uzlādēt. Lielais bonus ar moci braucot ir tāds, ka ir kur uzlādēt. Un kāds pieliec pie močiņa. Tā, to liekam iekšā. Mums ir jetballiņš. Šeit mēs vārīsim ūdeni, taisīsim ēdienu. Rekur ir pats deglis, apakšā ir tāda maza krūzīte arī, kuru var izmantot. Liekam kopā iekšā un gāzīt 110 baloniņš pietiks mums apmēram nu, 3 dienā. Viss smuks apakojās, redz, kur iekšā. Tātad somai pa centru, tur, kur mazāk iespējamība viņu būs sabojāt. Krūzīt no kā padzirties? Krūzītē taču ar kaut ko var salikt iekšā. Protams, jā. Ne? Lai izmantot vietu. Un krūzītē, ko mēs varam ielikt iekšā, ieliksim dvielīti iekšā. Yep. Jo tā padās, brauksim, tā teikt, pilnā ruškā. Gribēsies pēc tam nomazgāties, būs arī kur noslaucīties. Redz, kur mums būs pārtika. Piemēram, brauksim uz divām dienām, 4 pilnvērtīgas ēdienreizes. Būs mums vista ar nūdaliem, pikanta, būs vista tikama sala, lielopu gaļa ar nūdaliem un sēnēm un mēncas saltējums, ideāli. Wow, gan lieliski. Nē, esmu neko provējis viņš ir godīgi. Mans ieteikums būtu tā, ka pirkt dažādas garšiņas un dažādi ražotāji, lai saprast, kad priekš tevis labāk arī derēs. Liekam iekšā somā. Ja gribas kaut ko arī uzcept un tamlīdzīgi, rekur būs arī pannīte, riktīgi laba, nāk komplektā arī ar lāpstiņu, piemēram, tam pašam steikam. Nu, ja nav grills līdzi. Ideāli. Šitai brīdī višņas iekala uzrāva, kur ir mans mocis, vai ne, un kur ir brīvdienas. Protams, mēs varam ēst arī gan no pannas, gan arī no katliņa, bet ja tev ēdiena ir vairāk un tu esi tur gurmāns un tamlīdzīgi, kaut ko vēl papildus arī vajadzēs. Ja nebūs tur tas pamatēdienas tev iekšā, nu, vienalga forša, piemēram, arī var sabērt našķis iekšā, ko panašķieties pēc tam dzerot aliņu pie uģiņa. Jep. Man tāda aizdoma, kad gatavojoties šitai
2023. gada sezonā šitai veikalā toču var pazaust pāris stundām. Un te ir milzums visādas lietas, nezinu, drēbes, tur krēsli, pat apsieties, var mežā šampi iedzert, jā, un cepurītis, man liekas, jebkurai gaumē ir tāda, un šitāda, un keponiņš brilles, cimdi. Un es saprotu, te ir tas, kā saka, trendiņš, kas saucās hamuki, jeb šūpuļtīkli, te ir ko darīt šitai veikalā. Ko es vēl šeit esmu pielicis, redz, kur mums ir tādas ļoti foršas Bridgedale ūdensdrošās zeķes. Wow. Iespējams, viņas tev pirmajā dienā nebūs nepieciešamas, bet otrajā, ja lietas ir, tad ir forši, ja tādas tev ir arsenālā. Protams, mēs vienmēr varam izmantot arī cits risinājums kā plastikāda maisiņš, vai ne? Bet tas, ja es teiktu tāds galējies, ar šo būs daudz, daudz ērtāk. Es pats lietoju tieši šīs te Storm Socks, kas ir garās, vairāk uz agres pavasaris un rudens, jo viņas nāk ar merino vilniņu iekšā, viņas ir siltākas. Priekš vasarīgākiem izbraucieniem man ir alternatīva no Silskina, kas principā var teikt ir ļoti, ļoti līdzīgi, vienkārši plānāks modelītis. Neteikšu, kad kājas būs sausas, jo tā nebūs, diemžēl. Bet ļoti ilgstoši viņas saglabājas sausas, bet tā, ka tu tos krosa zābīšus piesmels, vai ne, vienkārši mehāniski to ūdeni, diemžēl, iespiedīs iekšā. Tas, kas ir lielais bonus, viņas ir tādas neoprēnīgas, un ja pat ir tā kāja mitra, viņās nav augsti. Ieliksim iekšā. Man pašam ir interesanti. Uzrakstiet apakšā komentāros, vai bija forši skatīties kaut ko šitādi. Bet vēl turpinam vēl. Tūlīt būs atnāks vēl viens maziņš foršiņš turisma gadžetiņš. Es teiktu, tā diezgan nepieciešams gadžetiņš, jeb lieta. Kaut kas mums ir ievedies. Jā. Tā kā cilvēki ir dažādi, vai ne? Viens ir 1,50 m-65 kg, bet mums jau arī var būt normāli centners uz 1,90 m, vai ne? Aha. Līdz ar to esam sarūpējis dažāda izmēra. Turismu krēsliņus. Ar smeķīti, bišķiņ reklāmiski, bet nekas. Galvenais ir iedot tādu foršu noderīgu kontentu. Tas arī bija mans mērķis, braucot ciemos pie Andra, izstāstīt, parādīt un uzskatāmi galvenais nodemonstrēt, kā šeit visu var salikt un sagatavoties izbraucienam, jeb turismam ar moci. Nu lūk, ja tā mēs skatāmies, vai ne? Jā. Pagai es saprotu, šie visi ir krēsli. Šie visi ir krēsli. Kaut kas tāds un netāds. Pamatā var teikt, forma ziņā ir tieši tāds, tikai mainās, var teikt, izmēri. Tad ir tādi, kas ir, piemēram, redz, kur, kas ir vidējie izmērs, un tad redz, kur, kas ir vieglā tipa. Un šitas man ļoti uzmanētu, ko šitas sēdziņš. Jā, un viņš ir super viegls. Tik viegls, vienkārši tik viegls. Man šie, ka litrīgā koliņa ir smagāka. Jā, bet pagaidi, tur kaut kas iekšā ir vispār? Ir. Mēs viņu varam arī. Atver vaļā, es neticu, ka tur kaut kas ir iekšā. Mēs varam rekur pastīties to specienu, cik viņš tur mums sanāk, jā? 490 gramu. 490. Un fun facts, kas ir riktīgi labi, vai ne? Zini, kāda viņam ir celtspēja? Nu? 120 kg. Es tieši gribēju teikt, 120 kg. Bet 120. Tas jau ir bišķiņa virs vidējā latvieša. Tieši tā, jo tas ir tāds, nu, ar rezervi, nu, lai pietiek. Nu jā, tā, lai tev nesalūst pirmajā sūnā. Visi šitie krēsliņi, kas vēl arī pateicīgi ir, viņi nereti ir arī pa krāsiņām sadalīti, lai būtu vieglāk. Pieskaņot mocim varētu. Tieši tā. Jo es savējo pirku, man ir melns ar sarkanu maliņu. Rekur KTM vēl? Wow. Oranžēs. Ejo, KTM krēsliņš. Ir. Džeki. Braucat pie Andra ciemos. Ne, KTM želēs arī. toč, jā. Sveiciens Viktoram. Andris taču pats arī brauc ar KTM. Jā. Kāčiņ. Nu re, šāds te. Super viegls. Tas, kas šiem krēsliem man patīk, vai ne? Viņu varbūt tās būs mazlietiņi smagāki, bet šeit nav plasmas detaļa. Te nu ir. Viens ritīgā ultriņa maziņais. Un tad tāds pamatīgais. Nu jā, nu te jau. Principā, ja tu esi ļoti noguris, nu te ir iespēja palikt, kā saka, pa nakti, jā. Jo rēķina nekur, nu, ja tu viņā iesēdies iekšā, situācija. Tas, kas ir lielajiem beņķiem, riktīgi labi, vai ne, ka tu vari atmest arī muguru plecus, jo tomēr mēs zinām, nu, tu visu dienu, piemēram, no, brauc, tev rokas piedzinās, šo arī forši, ka tu vari atgāsties. Jā. Garajiem cilvēkiem varbūt tās būs grūtāk, jo būs augstāk jāceļās. 1,75 m, man liekas, ir okei. Bet vieta pietiek.
redz pleciem varbūt tās tā kā nav. Jā. Nu, man pašam varbūt tās nelīdz galam rekur patīk šis te, ka viņš ir tāds. Kad tu esi noguris, tad tev pat jebkurš bluķīts ir okei, okay. Un ja tev ir šitāds te krēsls, vai ne? Šeit ir labums tas, ka viņš ir zemāks un nevajag bluķīt. Jā. Vienkārši rekur iztiek kājas, vai ne? Un jā, okei. Okay. Uz pirmo atskatienu varbūt liekas, ka Soma ir nokomplektēta. Visi varam taisīt ciet, likt uz moču un doties, bet tā nav. Ir vēl tāda lieta kā drēbes taču, vai ne? Jā, ir drēbes, jo tāpat tās nu, tajās slapījās vai netīrījās moču drēbēs, tu vakarā negribēsi tur pie uģiņa sēdēt, vai ne? Tāpēc rekuri ieliksim, piemēram, tādas divas paciņas, kas mums būs tīri kā aizpildīt tilpumu, vai ne? Bet tas ir pilnīgi gana, ka tev ir iekšā... Maiņas tur veļas zeķes, tēkraklis, siltā jaciņa, lietus jaciņa, bikses vai ne? Jā, visu, viss saies vai ne iekšām. Treniņa bikses viegliņās vai ne? Jā, jā, jā. Tad pieliekam rekur vēl klāt. Neskatoties uz to, ka tas pāna liedz un vēl visādi loriņi, moriņi vajadzīgi. Un kā jau var paskatīties vai ne? Redz, mums te vēl ir diezgan daudz tās brīvās vietas, kur mēs varam salikt vēl arī kaut kādus tos sīkumus, jo kopumā, nu... Bet šitā brīvā vieta, varam. Ja nav dugām, pie dugām somiņas, tad te var vakarā ielikt kaut kādu ēdamo līdz vai dzeramo. Jā, pa ceļam no veikals. Nu jā, tas pēdējās kilometrs nobraukt. Jā, labi, taisam tad ciet. Taisam ciet. Taisam ciet. Aizrulējam ciet, lai mums būtu tā ūdens drošība. Jā. Un rekur salīdzinoši kompakti. Jā. Es pareizi atceros, tu varēji savilkt gan augšu, gan arī no sāniem. Jā. Rekur aizklipsējam ciet, pievelkam augšu. Tas, kas šitam modelim arī ir forši, ka viņam viena puse velkās no vienas pusītes otru no otras. Līdz to tad tā savilkšana bišķi jēdzīgāk ir. Okay. Un tad mums ir šitās te sāna. Atkarīgs ir reāli no moču, vai ne? Bet, piemēram, maniem KTM-am viņam forši viņam tās side grabi, vai ne, pa malām. Šito var izvilkt cauri, aiztais ciet un pievelc, un tad viņu bišķi labāk tā kā arī nopozicionēs. Bet ļoti atkarīgs, ja tev, piemēram, ir tā plāksna virsū, bagažnieciņš tā teikt, tad, protams, var savilkt viņu un gatavs. Tas, kas, piemēram, tieši šim te modelim ir svarīgi, mēs varam štropēt arī aiz rokturiem, bet nevis šādi, bet viņi jālaiž ir reversā šitā. Mm-hmm. Jo redz šūbi vienkārši iet, jo šeit tu viņu plēsīs ārā. Mm-hmm. Jā, liekam šādi, izvalkam cauri, vienu pāri pārliekam, viss ir labi. Jā. L, un tad L, XL. L, 8,5 kg. 8,5? Jei! Pasi šī tāda vieglā somiņa. Jā. Un ejam uz kas. Apsi. Viņš saka, ejam uz kas. Nu, davai. Kaut kāda cipara arī jāiemet. Bet jebkurā gadījumā es iemetīšu apakšā linkus ar tām precēm un visām šitām foršajām lietām, kas bija ieliktas somā, jeb kas ir somā iekšā. Tā kā noteikti padalieties ar šito video, ar draugiem, ar paziņām, ar jebkuru cilvēku aizsūtat tiem, kas šogad plāno kaut kādas aktivitātes pie dabas, jo šitāds ekips, man liekas, noder ne tikai tiem, kas brauca moci. Pareizi? Tieši tā. Braukt ar ģimeni pie dabas ir vāģi, iet ar kājām pārgainos, braukt ar moci. Principā šitas te tev noderēs priekš visa tā. Pagad laiva, vai ne? Šitā tas somu nelaiž ūdeni cauri. Šito, tu ar viņu var peldēt pa upi pat, vai ne? Uz somas. Uz somas, jā, un airē, kaut subdēļ, tur arī var uztrabēt viņu. Var, vienīgais, nu tur varbūt tās bišķi pa daudz tā kā liekas. Jā, liek divas tukšas kolas pūdās. Bet tie komplekti ir dažādi. Var jau sakomplektēt gan vēl vieglāku, kompaktāku par šo te. Šis ir tāds, nu, teiksim, nu, bišķiņ virs vidējā, varbūt tās komplektiņš, vai ne? Varam salikt gan vienkāršākus, gan arī galvenāks. Un, protams, tad, ja tu izvēlies tā, ka nu, tikai telts vai arī, piemēram, tikai ar šūpurtīklu, nu, tu vēl vismaz savu kilogramu var noņemt no tā svara nost, jo mums jau ir gan telts, gan arī šūpurtīkls. Guļamais paklāji visa virto vēst un tā tālāk iekšā. Bet šitai brīdī droši vien cilvēki gribēs redzēt, kā tas viss izskatās uz motocikla. Uz tavu mocīšu ir šitāda paša soma. Jā. Tikai bišķi savādāks krāsas un es paņemšu un ielikšu šajā brīdī iekšā video.
Nu, paldies tev, forši. Jāiet uz mocīšu, uz garažu jāiet. Hei, nu ko? Man liekas, ar visu šodien notikušo, nu ir tā, ka gribas vienkārši iet uz garažu, pakoties, likties un vienkārši plānot maršrutiņus un braukt. Plānojam foršas maršrutus, tiekamies takās. Čau, čau, atā!